Re, viss ēters ir te! Krievija Riha ir nosargāta, bet daudzi tūkstoši ikdienu turpina cīnīties frontē. Kāda ir viņu ikdiena? Kādas ir viņu cerības? Devāmies uz Ukraiņu pozīcijām pie frontes Mikulājevas apgabalā. Netālu no frontes līnijas, kas pat laban aptuveni uz Mikulājevas un Hersonas apgabala robežas, esam ieradušies Ukraiņu pozīcijās. Šie ierakumi dažu kilometru attālumā no Krievijas armijas pozīcijām regulāri dzirdama artilērijas duna. Tās pavadībā karavīri rūpējas paši par sevi, arī gatavo ēst. Gatavojam boršču, augsto gaļu mērci, cepam. Karavīra segvārds Sātans jau no 2016. Gada, tā viņu Donbasā iesaukuši, kā pats saka, orki, ar ko apzīmē krievi iebrucējus. Tolaik bijuši smagas kaujas par Popasnu, viņš bieži brauc kaujas uzdevumos. Virtuves telpā arī atsevišķi krāšņi elementi. Šie karavīri padabūjuši mirgojošu LED lampiņu ar uzrakstu kafija. Šajos ierakumos nācies pavadīt jau vairākus mēnešus. Kā biedrs piemeties arī sunītis, nokristīts par kastani. Viņa saimnieku nogalināja. Netālu ciemā bija tieši trāpījums no Krievijas artilērijas sistēmas Grad. Viņš ilgi klaiņoja pa ciemu, bet pēc kāda laika atnāca pie mums. Pirmoreiz atnāca, iedevām paēst, mēģina paglaudīt, viņš prom mūk. Sākumā muka, bet vēlāk pierad un palika ar mums. Dodamies tālāk. Šī ir vieta, kur karavīri guļ un atpūšas. Smagi katru dienu nogurušā balsī stāvta karavīrs. Iepriekšējā naktī stāvējis Poftenī, pa viņa pozīciju sākuši šaut ar daudzstobru raķešu artilērijas sistēmu. Situācija ļoti saspringta. Kaujas nerimst, notiek cīņa par katru ciematu. Gribam padzīt krievu okupantus. Ir arī ievainotie, tagad viņus nav iespējams izvest. Tādēļ ar dažādām metodēm cenšamies ievainotos no turienes dabūt ārā. Krievi mēģina izrauties, grib paņemt Odesu, bet Mikolajeva nostājas ceļā. Vakar naktī redzēja, ka no Hersonas puses palaidz pārnotās raķetes pret Mikolajevu. Jautāts par ziņām, ka Krievija varētu mēģināt atkal pastiprināt uzbrukumus Mikolajevas frontei, atbilde ir īsa, lai tikai pamēģina. Mēs viņus sagaidīsim. Mums tagad ir arī daudz viņiem atņemtās bruņu tehnikas un ieroču, ko vērsīsim pret viņiem pašiem. Bet Ukrainas mērķi šajā frontē arī vairs nav tikai aizstāvēties. Šeit arvien vairāk runā par pretuzbrukumu kampaņas sākšanu okupētās Hersonas atbrīvošanai.